Gunas Silinieces atmiņu eseja. Liepu iela, tik vienkārša, bet bagāta, tik ikdienišķa, bet tik neparasta, tik salda, bet nemanāma. Ziemā baltu sniegu kupenu klāta, bet vasarā ziedu reibinoša. Vai jūs zināt, kad zied liepas? Parasti no Jāņiem līdz jūlija vidum, citreiz agrāk, citreiz vēlāk. Katram gadlaikam savs stāsts, bet man vistuvākais tomēr ir vasaras laiks, kad zied liepas. Kā jau katru gadu uz Līgo svētkiem pinam vainagus. Ozola lapu vainagus dāvināsim mājas saimniekam. Mazu ziedu vainadziņu uzpīsim krustmētai. Un sev arī. Vienkārši tāpat, varbūt uzmetīšu kādā ozolā un noticēšu senajam Līgo ticējumam. Jāņu naktī jāsviež ozola vainags ābelē. Cik reizes vainags kritīs zemē, tik gadu vēl līdz kāzām. Mazliet naivi, bet ja nu tomēr izrādās patiesība, paiet Līgo svētku nakts, sagaidīts saulēkts un jādodas mājās. Vai jūs esat gājuši pa Liepu ielu Jāņu rītā? Putnu dziesmu ieskauta un liepziedu smarža pilna. Šī iela apbur daudzus, un varbūt tajā ir kaut kāda nezināma maģija. Maģija, kura liek atzīties mīlestībā. Vai šo atzīšanos mīlestībā var uztvērt kā kaut ko patiesu, nopietnu, īstu? Kādam var būt, jā, bet citam tikai tāds mirkļu jūtu uzplūds. Šajā rītā esmu saņēmusi šo atzīšanos. Ko tagad ar to darīt? Tu it kā turi to savās rokās kā tādu degošu lodi un īsti nezini, ko ar to iesākt. Vai ļaut, lai tā turpina degt, vai satvert to savās plaukstās un paturēt vēlākam laikam, bet kā lai zina, ka šādi es to nenodzēsīšu? Laikam jau to nezina, iespējams to jūt. Varbūt atnāks atkal vasara un tā iedegsies no jauna? Iet laiks, un liepas jau pārstāja ziedēt, bet mēs sagaidām kārtējo saulēktu uz Liepu ielas un šķiramies līdz nākamajam liepziedu laikam. Jādodas katram uz savu pusi. Arī šoreiz nesanāks kopā. Tā katru gadu, ik vasaru, un ne jau tāpēc, ka kāds neļautu, bet tā vienkārši vajag. Varbūt citu gadu, kad atkal ziedēs liepas, varbūt. Bet vienmēr mājās pārnākos sagaida draugs, tāds paties un īsts, kurā acīs var redzēt uzticīgo mīlestību pret cilvēku. Viņš ir pateicīgs, ka esi izvēlējies viņu par savu mājas sargu. Šī drauga acis nekad nemelo, vienmēr skumju pilnas, kad aizēja no mājām, un tik laimīgas, kad pārnāc atpakaļ mājās. Un tu zini, ka vari viņam pastāstīt savus vislielākos noslēpumus, un tie nekur tālāk par šīm dzirdīgajām ausīm un degunu, kurš spēj savost tavas skumjas vai prieku, netiks izstāstīti. Tā paiet vasaras, bet ik katru vasaru kāds atzīstas mīlestībā, un mājās sagaida suns, nu jau cienījamos gados, ar sirmumu skropstās, bet vienmēr laimīgs, ka esi pārnācis mājās. Tas viss gluži kā tai dziesmā. Kad lidlaukā tu smaidot nāksi pretī, tev rokās ziedēs 10 vasaras, tad grūti atšķirt būs, kas smirdzēs spožāk. Vai tā rasa ziedos būs, vai asaras. Paties vai izdomāts? Suns gan bija īsts.